Esiet sveicināts, mīļās radio Metkovas klausītājs un klausītāji, ka katru sestdienu pulksteni 10. Ar atkārtojumu nākošajā piekdienā pulksteni 16. Mums skan redījums gaita, kurā mēs runājam par dažādu cilvēku gaitu, gan atsevišķu cilvēku, gan atsevišķu, varbūt tautību, etnos, par visu cilvēku gaitu kopumā. Un mēs runājam par dažādiem cilvēkiem, par dažādām problēmām. Un šodien mēs tiekos ar Sārumu Pārstraut, kura nu, mēs esam faktiski vienā biedrībā, Rīgas neredzīgo biedrībā, es viņu saucu tā, un Sārma man izlabos, kā tad ir tagad un kā būs vēlāk. Tā ir biedrība, un tie cilvēki ir tomēr ļoti atšķirīgi no citiem cilvēkiem, jo, nu, redzes invalīds ir redzes invalīds, un tas ir cilvēks ar savu, nu, arī īpašu domāšanu, ar īpašu izjūtām, ar īpašu skatījumu, un tāpēc ir ļoti svarīgi, ka ir tāda biedrība. Un tātad pirmais, Sārma, saka lūdzu mūsu mīļām klausītājiem, ar ko tad neredzīgo biedrību atšķirās varbūt no citām invalīdu biedrībām. Jā. Nu, pirmkārtām vēlos teikt par labdien visiem klausītājiem un paldies, Intu, ka tu man uzaicinēji uz šo sarunu. Es domāju, ka faktiski Latvijas neredzīgo biedrības Rīgas pilsētas organizācija un vispār cilvēki ar redzes invaliditāti nu, daudz neko varbūt neatšķirās no pārējiem cilvēkiem, kuriem ir invaliditāte. Ir vienīgi tas, ka viņiem varbūt ir savas specifiskas vajadzības, kuras vajadzētu tā kā viņiem pievērst vērību un vairāk palīdzēt viņiem, lai viņi varētu brīvi justies sabiedrībā. Bet faktiski atšķirība, es uzskatu, faktiski nav galīgi nekāda. Ja iet runa par to, ka vajag kaut ko speciāli, nu, varbūt vairāk vajadzētu pievērst vērību tātad vidas pieejamībai, par ko mēs pašlaik jau arī pamazītiņām sākam domāt un sākam sadarboties jau ar Rīgas satiksmi, lai varētu šo vidas pieejamību norganizēt tā, lai būtu pieejama vide visiem cilvēkiem, ne tikai cilvēkiem ar redzes invaliditāti, bet visiem cilvēkiem. Nu, tādas ir manas domas par šo īpašo vajadzību. Nu, vēl varbūt tev papildinot tā, varētu teikt tā, nu, arī es izjūtu šo problēmu, nu, kas visgrūtāk tieši par Rīgi, ja mēs runājam par Rīgi, ja, tad ir tā ir pārvietošanās bez pavadoņa, un tas ir īpaši cilvēkiem, kurš ir vienu centimetru attālumā no pirmās grupas, ja? Un ja viņš ir, viņam ir pirmā grupa, tad viņam pienākās pavadons un apmaksāts pavadons un 26 apmaksāt dažādi pakalpojumi, bet ja viņam ir otrā grupa, nu, tad viņam ir bezmaksas sabiedriskais transports visā Latvijā. Protams, viņš nevar braukt ar kaut kādiem privātiem tur transporta līdzekļiem, un Rīgā arī viens šofers pasaka, tu vārdu man nebrauks, es tev nevedīšu, un tad tu var braukt tikai ar tiem autobusiem, kur Rīgā tev izdod nulles biļeti, kas maksā 0,0 eiro un 0,0 eiro cents, un tā ir viena tāda lieta, un otra lieta ir tas, es neredzu praktiski Rīgā cilvēks ar balto spieķu zielām, Un es esmu prasījis auto vadītājiem, klausies, tu zini, kas tas ir baltais spieķis, ja? Viņš ir kāds baltais spieķis, es saku, nu kā, nu tu neesi nekad redzējis uz ielas, ka tur kāds iet ar to balto spieķi, tur taustīdamies, ja? Un tu tur laida kādu 70, ja? Es saku, nu tu varbūt nemaz pa gabalu to balto spieķi nevar redzēt, vai ne? Nē, viņš tā īsti nemaz nezina. Es saku, nu bet tur kā lietas auto braukšanā eksāmeni, Nu, tur tā kaut kam arī par to balto spieķi ir jābūt, vai ne? Tā kā vajadzētu visiem autovadētājiem to zināt. Es zinu vienu lietu, ka tu, Sārma, esi liela entuziasta ar to, ka sestās līnijas tramvajā bieži vien tu sarīko nu, tur dažādas pārsteigums tiem tramvaju vadītājiem ar to balto spieķi. Pastāst par to. Jā, taisnība. Jā. Nu, mēs veidojam šādu akciju reizi mēnesī. Ko nozīmē šī akcija? Nu, diemžēl gan jāsaka tā, ka nu, mūsu biedri ļoti nu, nepieņem
nu, jāsaka tā, viņiem kaut kā psiholoģiski grūti pārvarēt to, šo barjeru par balto spieķi. Lai gan balto spieķi faktiski vajadzētu. Tas nav nekāds apkānojums, ja baltais spieķis ir. Tas vienkārši norāda uz to, ka cilvēkam, kuram šis baltais spieķis ir, nu, ir zināms problēmas, un viņam ir vajadzīga, nu, kaut vai, teiksim, neliela palīdzība. Ja runājam par balto spieķi, tad ir tātad saptīts un sabiedriskās transporta vadītājiem ir ierakstīts viņu darba šajā līgumā, kad viņiem tad, ja viņš ieraug pie pietur stāvot cilvēku ar paceltu, gribu atgādināt ar paceltu balto spieķi, tad viņa pienākums ir izkāpt no savas kabīnes, aiz līdzekļa un izkāpt no šī transporta līdzekļa. Jā, mēs taisam šādas akcijas reiz mēnesī un pārbaudam, kā strādā šis likums. Mēs, protams, neejam, varbūt neteiksim, ka mēs ejam ap aperonu ceļu. Aperons faktiski arī pārbauda, kā strādā viņa ratiņnieki, tātad kā strādā visu noteikumu uz ratiņiem, bet viņi kaut kā vairāk iet ar, nu, ar kauninašanu, jāsaka. Jā? Tātad, ja vadītājs neizdara tā, kā vajag, nu, tad viņam to lielo kaunu, jāsaka, izvēr pieliek pie kaunu stāvu. Mēs izdomājām mazliet viņus savādāk. Mēs mēģinām cilvēkus ar šo pozitīvu attieksmi pret viņiem. Tātad, tad, ja viņš ieraug, un ja viņš tik tiešām izdara savu darbu, viņš ieraug šo cilvēku ar paceltos pieķi stāvam pie transporta līdzekļu pieturvietas, mēs viņam pasakām paldies, kad viņš ir ieraudzījis. Ja? Jo, protams, ir ļoti grūti cilvēkiem pierast pie tā, kad ir šādi cilvēki, kuriem šis baltais pieķis ir lietojams un kuri arī lieto viņu. Diemžēl Rīgas pilsētā viņi ir ļoti maz viņus redz, un arī paši cilvēki un šoferi tāpat saka, mēs diemžēl viņus ļoti maz redzam, un līdz ar to arī vienkārši aizmirstās, ka tādi. Jā, jo vienkārši aizmirstās, ka tādi. Es kaut ko uzreiz gribētu piebilst, jā, no savas pieredzes. Es šādi tādu laiku pa laikam uzliek melnās brilles, jā. Mm-hmm. Nu, tāpēc pirmkārt, lai tīri, kā saka, tīri kosmētiski noslēpt savas acis kropļojumu, jā. Nu, tas ir viens iemesls, otrs, es jūtos drošāks uz ielas. Kāpēc? Mm-hmm. Tāpēc, ka vadītāji, viņi pievērš uzmanību manām melnējām brillēm, un viņi zina tomēr to, ka neredzīgie cilvēki daudz staigā melnām brillēm. Kaut gan vasaras laikā, ja, ar melnām brillēm, nu, varbūt staigā diezgan, varbūt daudz, ja, mm-hmm. bet tomēr, un es te pagājušajā reizē, aizmirst melnās brilles, redz, kur viņas ir, mm-hmm. un es viņas tagad uzlikšu, ja, mm-hmm. un redzis jūtīsies drošāk, ja, un jā, jo pagājušā reizē nākot uz raidījumu, man es tiešām arī lūdzu vienai sievietei, ka es gribu kopā ar viņu pāriet pār pa ielu, jo tādās mm-hmm. vietās, kur ir liela satīksme, jā, es tā jūtu. Un vēl ir arī ar starp šoferiem ir arī sadists, vai ne, kur redz, ka tu esi invalīds, jā, un viņš tev kaut kādu vai speciāli neņem, vai kaut kā tā. Nu, es šodien arī vienu tādu šoferu redzēju. Bet parasti es šoferiem braucot, es kāpu jauka, es pasaku paldies par braucienu un novēlu jauku ceļu, jā, un es jūtu, ka tie cilvēki, tie šoferi, ka viņi ir apmierināti, jā. Tāpēc, ka varbūt viņi tur pa to ceļu, tur kāds tur lāmā, jā, tur neapmierināts pa kaut ko. Bet, ja kāds cilvēks viņi tur saiecina, būtībā tas cilvēks nu, noved līdz lielam riskam visu to autobusu vai trolejbusu, jā, jo nervos cilvēks nedrīkst sēdēt pie stūras, jā. Un cilvēki ir tādi, kurus grib pierādīt savu taisnību, un viņi varbūt ir viens otrs arī, nu, psihiski nelīdzsvarot, jā, un tā. Bet tāpēc paldies vajag teikt visiem, jā, un paldies vajag tev teikt radītājiem par to dienu, ko tu esi šodien piedzīvojis, vai ne? Un pateicības tā ir viena atkārtīgi liela un laba lieta, un attiecības starp cilvēkiem viņas veidojas pavisam labs. Nu, daudz, varbūt es tā mazliet atkāpjoties, jā, daudz saka tā, nu jā, viņš tur strādā pa kaut kādu ierēdni, viņam jau maksā par to, un viņam ir jāsmaida, un viņam ir jābūt laipnam par tev. Viena lieta ir tas, ka viņam, nu, teorētiski ir jāsmaida, bet varbūt viņam ir pienācis kaut kāds drauds izlikt no dzīvokļa, ka viņš varbūt nav samaksājis parādu vai vēl kaut ko, jā, un tagad es no viņa paģēru smaidu, vai ne, pieprasu smaidu, vai ne, redz, bet viņš smaidīs tad, kad es viņam pateikšu paldies, jā, viņš būs priecīgs, jā, viņam uzlabosies garstāvus, tie ir daži mīļi vārdiņi, jā, kas mums savā starpā ir vajadzīgi, un kas attiecās tieši uz neredzīgajiem cilvēkiem, jā, tad, nu,
es nu, neesmu redzējis tādu, varbūt tādu sliktu attieksmi, ka cilvēki negrib palīdzēt vai kā. Principā jau parasti jau grib palīdzēt. Nu, redzi, izjūt šīs akcijas, es varu pateikt tā. Protams, pats par sevi saprotams, ka tad, ja mēs paši smaidīsim, mums smaidīs arī pretī. Ja, ja mēs paši nebūsim sarūguši, bet nu, smaidīsim, tā tad mums smaidīs arī pretī. Tas ir viens. Otrs, izjūt šīs akcijas, mēs varam teikt viennozīmīgi. Protams, kad ir daudz vadītāji, kas faktiski neizprot, ko nozīmē neredzīgs cilvēks vai vairedzīgs. Nu, neredzīgi varbūt saprot, jebkurš katrs, ja? Viņam sāma aizsaist acis un saprot, ka neredz. Bet ko nozīmē vairedzīgs, šī cilvēki vienkārši nesaprot. Esam nodomājuši un pat sarunājuši ar Rīgas satiksmes depo priekšniekiem, ka tad, kad viņiem būs, kad viņiem būs sapulces, tad mēs piedalīsimies, aiziesim piedalīsimies un pastāstīsim. Tātad šiem cilvēkiem vienkārši jāapstāst, ko nozīmē vairedzīgs cilvēks. Mums ir mūsu simulācijas brīles, kuras mēs varam piedāvāt uzlikt uz acīm, lai saprastu, kā redz vairedzīgs cilvēks. Jā. Un es domāju, ka tad, ja cilvēkam būs informācija, ko nozīmē vairedzīgs cilvēks, Tas, kad viņi nedara, tas ir nenozīmē, ka viņi negrib darīt. Viņi vienkārši neizprot, kāpēc tas ir vajadzīgs, bet ja cilvēkam ir saprotams un viņi zina, kāpēc tas ir vajadzīgs, es domāju, arī kaut vai šī pieiešana pie cilvēka un pajautāt, vai vajag vai nevajag aizbraukt, vai varbūt viņa transports darīs braukšanai, nu, tad arī tas pavisam savādāk nostrādās. Un mans jautājums, Inti, tu man atvaino. Jā. Bet es tev gribu pajautāt. Saki, lūdzu, vai tu pats baltos pieķi lieto? Pats nelietoju. Es viņu lietoju vienu brīdi, kamēr man bērni viņu saplēs, un jau, un es neesmu prasījis. Jā. Es izlasīju vienu grāmatu mūsu neredzīgo biedrības žurnālā Rosim, jā, kur viena sieviete rakstīja par to, ka viņa speciāli ir atteikusies no baltās pieķa lietošanas, viņa bija pilnīgi neredzīga. Jā. Un es tā, nu, arī tā, nu, domāju, vai ne, Nu, kādā ziņā tas spieķis ir derīgs, tad, kad tu kāp lejā pa kāpnēm, tad, kad ziemā viss ir balts un kad tu neredz, kur ir kāda bedra, vai arī rudenī, kad viss ir melns un tums un kad ir kaut kāda peļķa, kurā ir jāiebāž iekšā tas spieķis, vai ne, lai tu izmērīt dziļumu, vai tu ir vērts to kāju bāst vai nav, ja? Nu, tādā ziņā kā tāda taustīšana, ja? Jo, nu, Man cilvēki prasa, kā tad tu vispār tur pa rādio var kaut ko lasīt, ja, ka tu neredzi, ja. Es saku, es to nezinu, kāpēc es to varu izdarīt, ja. Man, protams, tas nav viegli, ja. Man ir vieglāk ar lieliem burtiem, kur ir teksts, un es redzu, ka datorā to arī var darīt. Un būtībā es to faktiski tikai tagad īsti uzzināju, ja. Es gāju datoru kursos kādreiz pie tevis, ka tu man mācīji. Un tagad ir tāda antra valoda, kur māca, un šodien man iedeva pirmā līmeņa certifikāti, ja? Jo es sapratu, ka es esmu daudz lietas aizmirsis, un es nezināju to, vai ne, ka tu datorā var skatīties ar milzīgu palielinājumu, ja? Mm-hmm. Un ka faktiski ir jāpierod šo palielinājumu lietot, ja? Mm-hmm. Un tad nemaz nav vajadzīga tā īpašā tehnika, kas ir domāt pilnīgi neredzīgiem cilvēkiem, gan uz skaņi, gan uz citādām vai ne izjūtām, kā apieties, kā dabūt to kontaktu ar to datoru un kā dabūt to informāciju. Jā. Nu, redzīt, šajā gadījumā es tev mazlietiņu palabūšu. Jā. Pirmam kārtām ar to sāksim ar baltos pieķi, jo kāpēc ir baltais pieķi? Es saku tikai tad, ja nu, tas ir sniegainā laikā, lai pārbaudītu peļķus un tā tālāk nebūtnē. Pirmam kārtām, kāpēc vispār ir baltās pieķi, ko nozīmē baltais pieķis? Baltais pieķis savā laikā ir Francijā izdomāts tādēļ, lai pievērstu autovadītāju uzmanību cilvēkiem, kuriem ir redzes problēmas. Ja? Tātad tas ir domāts vairāk arī apkārtējiem. Tas ir, protams, kā nu, uzlabo arī to cilvēku, tātad šo, nu, kā saka, orientēšanās iespēju cilvēkam pašam, kas staigā baltos pieķi. Bet jebkurā katrā gadījumā viņš dod otram cilvēkam ziņu, kad tev ir redzes problēmas un tev ir jāpievieš vērība. Ja? Un tātad šajā gadījumā kādēļ ir pieņemts šis lēmums, ka tad, ja cilvēks stāv pie pieturvietas paceltu baltos pieķi, tas nozīmē, ka viņš lūdz palīdzību, ka viņam ir vajadzīga palīdzība. Ja? Ja mēs tur stāvēsim ar melnām brillēm atvaino lūdzu, maz pievērsīs vērību. Bet tad, ja tu stāvēsi pie pieturvietas tieši ar paceltu, piepaceltu vai paceltu baltos pieķi. Un melnām brillēm vēl tur klāt, tad cilvēks nu, tas ir dubult. Jā, tas ir dubult. Tad viņš
viņš saprot nepārprotam, jā, ka tas ir neredzīgs cilvēks. Bet baltais spieķis ir vajadzīgs, lai pievērstu vērību. Tātad arī vadītāji, tāpat šoferi redz šo balto spieķi, tāpat sabiedriskā transporta vadītāji redz šo balto spieķi. Ja viņš nevar, tas varbūt viņš vienkārši tajā brīdī nezin, bet tas ir mūsu darbs, lai mēs šiem cilvēkiem, sabiedriskā transporta vadītājiem, dotu ziņu un arī pārbaudītu, kā strādā baltais spieķis. Tas ir pirmām kārtām. Otrām kārtām, ja tu runā par datorprogrammām, es varu pateikt viennozīmīgi. Jā, protams, cilvēkiem, kuriem ir redzes atlikums un kuriem der šīs palielinājums, nu, pieņemsim līdz 12 reizēm, ja? Jā. Jā, viņš var strādāt ar vienkāršu datorprogrammu, viņam nav vajadzīga nekāda īpašā programma. Tagad vēl pēc jaunā, pēc pēdējā pat var arī krāsas piemērot tā, kā cilvēkam vajag, jo ir cilvēkiem, kuriem redzes problēmas, viņam ir īpašas prasības ar krāsām. Tātad pēdējiem var arī pat krāsas piemērot. Šīs lielās programmas, speciālās programmas, šie zumi un džausi, Džels noteikti ir vajadzīgs cilvēkiem, kuriem nav nekādas redzes atlikuma. Jā. Tas ir tā ir programma, kur strādā, tātad cilvēks var strādāt pie datora, neredzot to, ko rāda uz desktop. Jā? Tātad neredz, kas uz darba, kas tur tiek rādīts, viņš neredz. Bet viņam dators tātad visu nolasa priekšā. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka cilvēkam ir jāpārzina ļoti labi taustiņu kombinācijas, jo viss šis dators, tātad šis darbs notiek tikai caur klaviatūras taustiņu kombinācijām. Un dators nolasa priekšā visu to, kas tiek uz darba virsmas. Ja? Tās ir divas dažādas lietas. Bet ja cilvēkam ir redzes atlikums, un ja viņš vēl kaut ko var saredzēt, viņam pietiek ar 12 reizēm, ka palielina. Ja, cilvēks var strādāt bez īpašām programām un bez īpašām izdošanām, jo visas šīs īpašās programmas maksā ļoti dārgi. Tas gan taisnība. Tā ir iespēja strādāt arī cilvēkiem, kuriem gan nav tik daudz naudiņas, bet kas grib strādāt ar datoru līdz 12 reizēm, palielinās, un cilvēks var ļoti mierīgi strādāt un ļoti mierīgi strādāt un vislabākajā kārtībā. Nu jā, un vēl jāsaka arī, ka mobilajos tālruņos ir arī tagad liels arī palielinājums. Man ir, piemēram, vai es gribu izlasīt īziņu, ja, un ir milzīgs palielinājums, ja, un tur nav nekāda problēma tā. Tas taustiņš ir kreisajā pusē, un es tikai piespiežu, un es varu uzreiz redzēt palielinātā veidā, vai ne? Jā. Un arī nu, to savu kontaktus, vai ne, tie man arī ir uzlikt uz to maksimāli lielāko, un man arī nav grūti to izlasīt, vai ne. Jā, nu es gribu vēl mazliet piebilst, ka tas ir tad, ja mums pietiek ar šo palielinājumu, bet ja mums nepietiek, tad ir atkal jaunas programmas, kuras var ieprogrammēt tiekšā datorā, ne tikai datorā, bet arī mobilajā telefonā, un mobilais telefons vienkārši tāpat kā dators ar Džols programmu strādā, tāpat strādā arī mobilais telefons, kad cilvēks vienkārši atkal zinot taustiņu kombinācijas, tātad atkal viņš var sarunāties ar telefonu, viņš telefons nolasa visu priekšā. Tas ir ļoti labs programmas un tik tiešām mūsdienās jau tehnika ir ļoti strauja uz priekšu un tas ļoti daudz palīdz arī tiek domāts par cilvēkiem, kuriem nav šīs redzes, ja? Tātad kuriem atlikums nav nemaz. Un arī pat varētu teikt tiem varbūt pilnīgi neredzīgajiem, kuriem ir parastais telefons un kuri nu, kuru pārzinot šos taustiņus ar taustas palīdzību, viņi jau var salikt uz ātriem zvaniem, ja viņam kaut kur līdz 10 cilvēkiem ir vajadzīgs tādi. Nu, tie, kuriem parasti viņi zvani, ja? Tas jau arī uzreiz atliekot, vai ne? Vai piespiest pogu viens, divi vai trīs? Vai, protams, atvieglo. Bet vienkārši daudz cilvēku to nezin, vai ne? Un viņiem, tiem neredzīgiem cilvēkiem, kas mūs šobrīd klausās, mūs klausās gandrīz visi neredzīgo ciemats mūsu radio. Un tur ir tāda lieta, ja, ka var palūkt savus tuvinieks, vai ne, lai uztaist tos ātros zvanus, vai ne, un tad viņam būs daudz vieglāk dzīve, un viņam būs atvieglot šī te problēma, vai ne. Tā kā iespējas ir dažādas, vai ne, un galvenais ir tas, ka nevajag baidīties, vajag būt drošiem, un ja varbūt cilvēkam pasliktinās redz, ļoti pasliktinās, ir visādi veidi palīdzības, un tāpēc ir tā biedrība. Tieši jā, tāpēc protams, ir biedrība. Tas ir pirmais glābšanas riņš, jo tur tu satiecies ar tādiem pašiem cilvēkiem, un viens pasaka, bet tur ir tā, jo nav nekad problēma, ne? Un es saku, kā nav problēma? Nu, viņš man izstāst, izrādās, jā, tā tiešām nav nekāda problēma. Bet man jau
redzīgie tuvinieki man jau nevar palīdzēt šādā veidā, ja? Mm-hmm. jo tas redzīgais tuvinieks nekad viņam nebūs šī pieredze, ko yeah. mans tas neredzīgais brālis vai mās vai redzīgais vai ne, mm-hmm. ir atklājis, vai ne? Un viņš man to var pastāstīt. Un tieši tāpēc arī vai ne, šīs te biedrības ir ar tādu plašu nozīmi. Bet vakar, ne, aizvakar notika... Nu, tas ir pirms dažām dienām, tā mēs varētu teikt, notika tāda Rīgas nu, biedrības tāda sanāksme, pareizāk sakot Rīgas nodaļas, tāda sanāksme, kurā tad nobalsoju par atdalīšanos no centrālās biedrības. Mm-hmm. Un kā tur tika teikts, kā tu tur stāstīji arī, kad Latvijā tas process jau ir sācies jau 2005. Gadā, jā? Laikam ar Liepāju bija tie sācēji. Ar Liepāju, jā. Nu, kā te tas ir vajadzīgs, nu, mēs varam vienlaudzīgi pateikt, varbūt tāpēc, ka, varbūt tādēļ, ka mēs tā kā neprotam visi kopā strādāt, varbūt arī tādēļ, ka mēs tā kā visi esam tā kā 12, lielai biedrībai ir 12 organizācijas, un katra organizācija tā kā domā tieši priekš sevis, jā? Nu, jāsaka, varbūt ar to pašu slimojam arī mēs, kad arī mēs domājam, ka mums vajag, tātad kāpēc vajag, mums vajag projektu, jo faktiski jāsaka, projekti ir biedrība maizīte, jā? Jo savādāk ja naudu mēs nedabūnam tikai ar projektiem biedrības dabūt naudiņu. Tieši tādēļ tātad, nu, virmoja gaisā visu laiku šis jautājums par atdalīšanos. Jā, mēs atsaucām kopsapulsi, lai noskaidrot, kā cilvēki vai cilvēki vēlās atdalīšanos vai nevēlās atdalīšanos. Cilvēki teica jā, jo arī viņi vēlās darboties un būt, protams, darbošanās ir... Nu, jāsaka, ko nozīmē darbošanās. Mēs cenšamies un tik tiešām arī pašlaik pēc sapulces noskaidrojam, ko katrs tātad faktiski gaidīt no biedrības un ko katrs arī var dot biedrībai. Jo biedrība jau nav tikai, nu, jāsaka tā, 1, 2, 3 cilvēki, kas tur strādā un kas visu velk. Biedrībai faktiski vajadzētu visiem darboties iekšā. Jā? Protams, savu brīvo laiku, tas ir brīvais laiks, tas ir brīvprātīgais darbs, kas ir jāstrādā. Bet, nu, es varu teikt ar lielu prieku, kad bija diezgan daudz cilvēku, kas atsaucās šo lūgumu. Nākt strādāt brīvprātīgi. Ir pašlaik jau, nu, es jau varu gandrīz vai teikt, ka ļoti patīkam mēs varam teikt, ka mums jau ir piedāvājums ar mūziku nodarboties, ir cilvēkiem, kur nodarboties un ar ko nodarboties, tātad ir arī cilvēki, kuri vēlās ar mūziku nodarboties. Tur jau mums veidojās jau grupiņas, mums jau pirmie piedāvājumi un jau pirmās sadarbības lietas jau ir ar rokdarbu pulciņiem, tātad tur mēs atkal varam saviem cilvēkiem dot iespēju strādāt, lai nebūtu jāsēž četrās sienās. Sadarbība mums ir šogad izveidojusies arī ar invalīdu apvienību aizvējuši. Nu, viņi ir ļoti, ļoti kustīga biedrība un jāsaka tā, kad viņa organizē un ļoti daudz brauc ekskursijās. Viņi piedāvāja tātad arī mums pievienoties un mēs ar lielu prieku pieņēmām šo piedāvājumu. Esam bijuši jau gan Lietuvā bijām pie kaimiņiem, bijām dažādās, tepat pa Latviju izbraukājām diezgan daudz. Esam ļoti priecīgi par šo piedāvājumu un mēs atkal no savas puses varam piedāvāt tātad šīs datora apmācības, ja, kas mums ir un tik tiešām ir uz, jo esam pievienojušies programmai, Latvielikom programmai pievienojies Latvija. Ja. Tātad ar šo programmu mēs varam piedāvāt cilvēkiem, kuriem vecāki cilvēki, kuriem ir redzes problēmas un ne tikai redzes problēmas, kuri vēlās tiešām apgūt šo datoru, mēs varam piedāvāt tātad nākiet apgūstīt šo datoru. Nu, jā, ir daudz dažādas vietas. Jā, šodien, tad, kad, mums bija te pirmam līmenim, tā pēdējā mm-hmm. nodarbība bija televīzijas panorāma, ieradusies filmēt, mm-hmm. jā, un tur arī mums tur intervēja, vai ne, mm-hmm. nu, un tur par to brīvprātīgo darbu, un tad es arī tajā intervijā teicu, ka katrs cilvēks, katram cilvēkam vajag kaut kur, kaut ko sabiedrībai dot pavelt, jā, mm-hmm. jo tā lieta, ka cilvēki ir tikai pieprasītā, jā, ir slikta valdība, ir slikta valsts, un valsts nav, un nav valdības, un viss, bet vajadzētu sākt ar to galu, ko es varu dot savai valstī, ja? Jo galā man jāsaka, jau pašam ir savu ģimeni, tātad, ja es neesmu ģimenē parazīts, vai ne, tad es esmu ģimenē devējis, katrs ģimenes loceklis kaut ko ienes, vai ne, nu tā, vai ne, un ja kādā ģimenē ir kāds, vai ne, kas tur tāds slinkāks ir, vai ne, protams, ka viņš saņem tādu, nu, kaut kādu veidu, varbūt nosodījumu vai kaut kādu ironiju vai kaut ko, vai ne tā, ka, nu, kā, nu, draudziņ, tev var kaut kas jādara, vai ne, mums visiem kopā, vai ne, ir jādara, lai mums visiem kopā būtu labi, vai ne, mhm. un tad, bet redz, tad, kad cilvēks iziet ārpus ģimeni, vai ne, nākošais etaps pirms tās valsts, es redzu tās, nu,
nu, tagad, kā saka, tagad nevalstiskās organizācijas, nevienalga, nu, agrāk teica sabiedriskās tur organizācijas, nu, nu jā, nu, kaut kādas biedrības, jā, vai, vai, vai kas tās, nu, biedrības vienmēr visās laikos ir bijušas, un visos laikos cilvēki biedrībās ir darbojušies un darbojušies bez maksas, vai ne? Varbūt ir bijuši kādi atsevišķi tur darbinieki, nu, tie atmaksātie, algotie darbinieki, bet, nu, tādi ir bijuši ārkārtīgi, varbūt maz, vai, vai, vai biedrība ir, varbūt, noalgojusi uz kaut kādiem atsevišķiem darbiem, kaut ko salīgusi, kaut kāds cilvēks, kur paši netiek galā, kur varbūt vajadzīgs kāds speciālists, vai ne? Bet kāda ir tava pieredze? Tu jau esi priekšsēdētāji šai Rīgas nodaļai ilgus gadus, un tu darbojies arī tajā centrālajā valdē. Nē, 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 centrālajā valdē, es neesmu. Aha. Vienkārši būtu interesanti zināt, vai ne, par šīm te, nu, attiecībām, vai ne, jo cilvēkiem tur ir dažādi viedokļi par šo jautājumu, kāpēc vajadzīgs, kāpēc nav vajadzīgs, vai ne. Nu jā, redz, lielā mērā, jā, to nosaka, tas tiešām ir finansiālais jautājums, jā. Jo kaut kādā veidā kaut kur tās finanses ir jāņem, un vienīgais pagaidām tas reālais ceļš ir kā caur to, caur projektiem. To, caur projektiem, bet, jā. Bet, man visu laiku ir tāds jautājums, kāpēc padomu laikā Latvijas neredzīgojā biedrībā bija bagātākais neredzīgo biedrības uzņēmums, tas bija bagātākā organizācija visā padomu savienībā, jā, tur viņi naudā peldējās, jā, viņi varēja tur tiem rubļiem sienas nolīmēt, jā. Un tā pēkšņi to visu vajadzēja sagraut, jā, visu vajadzēja likvidēt, jā, tur, es nezinu, vai tur kaut kas simboliski vai pāri palicis. Nu, redzīn, es tā pateikšu vienu lietu. Jā, protams, ir sāpīgi, ka biedrība izgāja šādu ceļu, bet, diemžēl, jāsaka, kā tas dzīvē parasti ir. Tad, kad mēs strādājam, un kādreiz padējam savienībā, saki lūdzu, vai mēs strādājam, mēs domājam, kas viņu pirks, mēs par to nedomājam. Mēs ražojam faktiski, kā mēs sakam savā starpā noliktavai. Noliktavā viņi stāvēja, un ja viņi tur noliktavā kaut kur stāvēja, tad, tad, ja kāds paņēma, tad bija labi. Faktiski, es redzu, ka kolēģis grozs galvu un saka, ne, bet galvenokārt tik tiešām tā. Arī tā patās arī bija ar neredzīgo biedrību šiem ražojumiem. Tad, ja viņiem ir pieprasījums un ja viņi labi aiziet, tad jebkurš kāds biznes iet, ja viņš zina, kur viņam ir noņēmies, tātad, kur būs šis cilvēks, kas to pretis pirks. Pie visām pārmaiņām, jāsaka, ienāca mums Ķīnas lētā prece. Ja? Un Ķīnas lētā prece ir tā, kas, nu, diemžēl aiziet, bet mūsu prece nekad nevarēs Ķīnas lētai precē līdz tā. Nu jā, pasauli ir radījis Dievs un vispārējo ķīnieši. Jā, jā, nu gandrīz vai jāsaka šādā veidā. Ja? Un līdz ar to vat, veidojas tas, ja padomu laikā biedrībai bija ļoti spēcīgs atbalsts finansiālais. Ja? Nu tad jāsaka, kad nu, pie visām pārmaiņām visi invalīdi kļuva vienādi, nebija neredzīgi augstāki par pārējiem, ja? Un ja nedeva nevienam neko. Jā. Nu, līdz ar to vairs nav šīs naudiņas. Ja? Tātad jāsāk domāt, ja kaut ko ražo, tad jādomā, kas viņu paņems, kur viņš aizies, ja? Ja mēs kaut ko gribam nu, piedāvāt kā ražojumu. Pareizi, jāsāk jā. To galu, kas pirks, kam kas vajadzīs, kas jā. Pieprasīs. Kā viss biznes, ja mēs gribam kaut ko ražot, tad mums jāzina, kur arī būs otra puse, kas visu šo mūsu piedāvājumu nopirks. Jā, protams, ir iespējams sociālie uzņēmumi, bet sociālajiem uzņēmumiem arī ir jāveido, ja? Tātad tur vajag atkal jābūt kādam cilvēkam, kam ir šī biznesa izglītība, kas varētu šo sociālās uzņēmumus veidot. Es zinu, kad mums bija sapulcē, bija arī tāds jautājums tieši par to, ka mums saka, vajadzētu nu, palīdzēt cilvēkiem nodrošināt ar darbu. Es saprotu, ka darbs ir tik tiešām tāda lieta, kas ir vajadzīgs jebkuram cilvēkam, un cilvēks ar redzes invaliditāti, ja viņš vēlās strādāt, viņam tāpat šis darbiņš ir vajadzīgs. Tomēr saprotot arī vienu lietu, ka tad, ja cilvēks ar invaliditāti aizies strādāt, viņam šis darbs ir jāzina, jo viņam ir jābūt vienlīdz konkurēt spējīgam ar visiem pārējiem cilvēkiem. Un ko nozīmē konkurēt spēju? Vispirms cilvēkam vajag iemācīt šo darbu. Un tad viņš viņu var piedāvāt darba devējam, jo neviens darba devējs neņems un ne, nu, kā saka, nemocīsies ar cilvēku, kurš neprot šo darbu.
Ja? Viņš paņems labāk cilvēku šo darbiņu prot. Un tādēļ es redzu šeit, vismaz tā ir tikai mans varbūt redzējums, kad ir vispirms jānoskaidro pie darba devēja, kādu darbinieku viņam vajag, pēc tam mums cilvēki ir jāapmāca šo darbu, un tad, kad šis cilvēks ir apmācīts uz darbu, ka viņš ir pārliecinās par to, ka viņš var šo darbiņu izpildīt, tikai tad mēs šo cilvēku varam piedāvāt darba devējam. Un viņš pieņems viņu ar lielu prieku, jo viņiem, ja viņam šis cilvēks ir vajadzīgs. Es redzu vienkārši šādu saistību ar darbu. Ja nemācīsim cilvēkus, tad būs grūti piedāvāt cilvēkus arī invaliditāti darba tirku. Nu jā, tad, kad palas žurnāli rosam, tad jau tur tādās tā rožēna viss liekas, jā, ka tur ir tāds gadījums un tāds gadījums, ka cilvēks ir pieņemts darbā un tā un tā. Es vienmēr, tad, kad es lasu tās rindas, es vienmēr domāju to, ko tu pašlaik teici, jā, kas svarīgi ir tieši tas, jā. Protams, vajag iedrošināt cilvēks, vajag nu, teikt to, ka tu vari un ir jāizmet no savas apgrozības tāds vārds, kā nevar un negrib, ja es gribu un es varu un viss notiek, kā tu domās, tā notiks. Un es paldies saku tev, Sarma, par šo piedalīšanos šīs dienas redījumā. Mēs te aizskāram dažas ļoti būtiskas problēmas, kas ir ļoti svarīgi dzirdēt tieši redzīgajiem cilvēkiem. Lai viņi saprast to, ka, ja ieraug cilvēku ar melno spieķu un ar brillēm vēl... Baltas spieķi. Baltas spieķi ar melno un cilvēku vēl ar melnām brillēm, jā, nu tad tu zini nekļūdīgi, jā, ka tam cilvēkam ir problēmas ar redzi. Un ja tu esi braucējis, tad tev jābrauc uzmanīgi. Vienalga, vai tu esi velo braucējis, vai tu esi auto braucējis, vai kas tu arī nebūtu. Un jābūt uzmanīgiem. Un jābūt vienmēr gatavam šādam cilvēkam palīdzēt. Tātad paldies Sarmai pārstāvtai Rīgas neredzīgo biedrības vadītājai un paldies Jurim Lapinskim, kurš rūpējas par šo raidījumu labskaņu. Un te tādā iztaujotajā lomā bija Ines Heidemans un paldies, ka bijāt kopā ar mums. Mūsu raidījuma atkārtojums ir piekdienās, nākošajā piekdienā vienmēr pulksteni 16. Un pirmo reizi mūs dzird sestdienā pulkstenis 10. Un tātad paldies, ka bijāt kopā ar mums un uz sadzirdēšanos mūsu turpmākajos redījumos. Jā, paldies. Visu to labāko jums.